Sējām, sējām, kalniem un palējām. Pievērsiet vērību. Lielais susurs. Susuris. Jā, vāču meitenu. Jā, mēs dabas pašu. Ilzīja. Jā, nešķiet, ka dienas mēs ir jāzīt. Redzēt lāci. Arī ziemā te var redzēt. Tu vēl tas ansīs un grēti ir dzīve? Es šņukoju. Sastīju. Ko redzi? Jā, tu tur divi sastieduši. Meža. Liku vēl vienu. Lieli? Kādi nagi? Nu, kā 70 gadus var nodzīvot. Putnus, tas liekas tik daudz. Jā. Lielais susurs. Pamodinājā. O, susurs. Tās atšķēlas, kā pogas melnas. Tas ir tās Rīgas vērķis. Tas pārsteigums. Pusdienu laiks. Es pār... Ir laiks ēst. Ai, man mazliet atgādā kamienis. Arī tāda dīvaina cermeņa uzbūva. Garas kājas un tāds cermenis. Jocīgs. Tad neveikums. Šķiet ļoti. Mirga, Maksis un Meija.